Sveicināti! Es, Ēriks Niedra, priecājos jūs uzrunāt raidījumā par jaunāko laiku ēru mūsu valsts, mūsu sabiedrības vēsturē. No domām par neatkarību līdz neatkarības atgūšanai, līdz iestāšanās brīdim Eiropas Savienībā, līdz šodienai. Notikumi, kurus redzējām, notikumi, par kuriem lasījām, dzirdējām, par kuriem paši runājām. Notikumi, kuri iespaidoja mūsu dzīvi pēdējo 20 gadu laikā. 7. sērija – 2006. 2008. gads. Latvijas uzņēmējs nopērk Anglijas futbola klubu, ārzemju zvaigžņu plejāde Rīgā, cietums kā izklaide, dejo visi, tracis ap seksuālajām minoritātēm, kas izglābs Latvijas ekonomiku. Gada sākums Eiropai atnesa nepatīkamu pārsteigumu. Krievija un Ukraina nespēja atrast kopēju valodu par gāzes piegādes tarifiem, un no šīm domstarpībām ciest nākas arī eiropiešiem. Ir tā, gāzes vads, pa kuru Krievija piegādā gāzi vairākām Eiropas valstīm, stiepjas cauri Ukrainai. Brīdī, kad Krievi sadusmoti par ukraiņu nepiekāpību samazina Ukrainā piegādātās gāzes apjomu, mazinās arī piegādes Eiropai. Ukraiņi savu iztrūkumu kompensē, pasmiļoties no tās gāzes plūsmas, kas domātu bulgāriem, austriešiem un pārējiem kaimiņiem. Pēc neilga laika strīdnieki tomēr vienojas par kompromisu un gāzes tranzīts atjaunojas. Taču Eiropa saprot, tā turpināties nevar. Vairāku Eiropas Savienības dalību valstu atkarība no Krievijas energoresursiem ir pārāk liela, tādēļ jāmeklē alternatīvi enerģijas veidi. Dažas valstis tos arī atrod, piemēram Čehija izmanto Norvēģu gāzi. Citas, tostarp arī Latvija, vēl tikai domā, kāda alternatīva būtu labāka, un pāris gadu laikā tā arī neko neizdomā. Rudenī pasaules uzmanību uz pāris dienām ir pievērsta Rīgai. Te norisinās NATO samits, uz kuru sabrauc alianses dalību valstu līderi. Jau sanāksmes laikā paklīst runas, ka uz to varētu ierasties arī Krievijas prezidents Vladimirs Putins. Tomēr beigās tās izrādās tikai baumas. Valstu vadītāji Rīgā spriež par NATO nākotni un nolēma lielāku uzmanību pievērst mieru uzturēšanai Afganistānā. Savukārt rīdznieki tiek pie liekas brīvdienas. Iespaidīgo drošības pasākumu dēļ pilsētas centrs būtībā ir slēgts. To, cik dažādi vienotā Eiropā ir cilvēki un viņu uzskati, nodemonstrē karikatūru skandāls Dānijā. No rietumu cilvēku viedokļa nekā īpaši te nav. Kāds dāņu laikraksts nopublicē karikatūru, pat ne sevišķi asprātīgu, kurā pravietis Muhameds attēlots kā terorists. Taču musulmaņi uz to reaģē ļoti asi. Islāms nepieļauj praviešu attēlošanu zīmējumos. Protestu mītiņu un demonstrāciju vilnis pāršauc gan Eiropu, gan tuvos austrumus, un vairākas musulmaņu valstis piesaka Dānijas preču boikotu. Arī kristīgo valstu vidū rodas domstarpības. Veco un jauno Eiropas valstu iedzīvotājiem ir atšķirīgs viedoklis par seksuālo minoritāšu tiesībām. Vecajā Eiropā šur tur ir atļautas pat geju un lesbiešu laulības. Savukārt jaunajās dalībvalstīs vairākums pat tādu domu nepieļauj. Īpaši jau katoliskajā Polijā, kur daži valdības locekļi skaidri deklarē, Polija ir konservatīva valsts un nekāda homoseksuālisma propaganda te nav pieļaujama. Līdzīgi domā vairums poļu, kādā aptaujā noskaidrots, ka gandrīz 90% Polijas iedzīvotāju homoseksualitāti uzskata par nenormālu. Kas ar Austrumu Eiropu un Rietumu Eiropu ir neiecietības mūris? Ja neiecietība ir tāda, kas represiju diskriminācijas veidā nodara ciešanas cilvēkiem, kam ir citādi uzskati par to, ar ko piekop dzimuma attiecības, tas, protams, ir ļauni. Taču, ja šis mūris ir starp konservatīvākiem Austrumu Eiropas uzskatiem un Rietumu Eiropas izvērtību, kur daži viet veseli pilsētas kvartālu un ielas kilometru garumā atvēlēti legāliem sarkanējiem lukturiem, ziliem un rozā klubiem, tad varbūt labāk, lai mūris vēl kādu laiciņu pastāv. Seksuālo minoritāšu tēma ir modē arī Latvijā. Jau otro gadu geji un lesbietes Rīgā rīko gājienu, lai iestātos par savām tiesībām. Rīgas Prides, tā sauc šo pasākumu. Ne visiem tas patīk. Gājiena dalībniekus sagaida bars ļaužu, kas protestē pret homoseksuālismu propagandu. Viedokļu apmaiņa ir skaļa un vētraina, nākas iejaukties pat policistiem. Šis ir jau otrais Rīgas Prides. Pirmais norisinājās pirms gada. Sabiedrības attieksme, maigi izsakoties, neviennozīmīga. Daļa Praidu atbalsta, daļai tas ir vienaldzīgs, bet daudziem kā dadzis acī.
Neapmierinātie rīko pretpasākumu, kurā protestē pret homoseksuālismu propagandu. Ja pirmais praids beidzās tikai ar savstarpēju apsaukāšanos, tad otrajā protestētāji iet tālāk, apmētā gājiena dalībniekus ar mēsliem. Vienprātības par to, vai no praida ir kāds labums, nav arī minoritāšu aprindās. Vieni uzskata, ka praids palīdz cīnīties par minoritāšu tiesībām, citi, ka tas tikai tracina cilvēkus un šķeļ sabiedrību. Cita lieta – striptīz bāri un naktsklubi. Tiem gan sabiedrības vairākums būtu gatavs piegriezt skābekli. Pārāk jau daudz to saradies Rīgas centrā. Galvenie apmeklētāji ir vīriešu kārtas ārzemju turisti, visbiežāk briti. Viņiem te patīk rīkot vecpuišu ballītes. Rīdzniekiem gan tas viss diezko nepatīk, un savus vēlētājus ir gatavi atbalstīt arī Rīgas domnieki. Pēdējais piliens viņa pacietības kausā 100 metrus no domas ēkas tiek atvērts jauns naktsklubs, kura logā dejo puskailas meitenes. Tāda nešķīstība vairs nevar turpināties, svētās dusmās paziņo pilsētas saimnieki un nosaka virkni ierobežojumu naktsklubiem. Garām gājēji, lai nekādus plikumus nevarētu redzēt, un skolu tūmā, lai neviens zaņķis nedarbotos. Turistu plūsmu gan tas viss neietekmē. Kā brauc uz Rīgu, tā turpina braukt. Un labi vien ir, viņi taču te atstāja naudu, kas ieplūst ekonomikā. Bet ar ekonomiku, starp citu, notiek dīvainas lietas. Izrādās, pārāk strauji tās attīstība var būt kaitīga. Tā vismaz apgalvo Starptautiskais valūtas fonds. Tā eksperti brīdina, Latvijas ekonomikai draud pārkaršana. Ja kaut ko neizdarīsiet lietas labā, būs ziepes. Nepieciešams ierobežot darba algu kāpumu, samazināt valsts izdevumus, ierobežot nekustamo īpašumu tirgošanu un piebremzēt kreditēšanu. Tādi ir Starptautiskā valūtas fonda ieteikumi. Dzirdīgas ausis gan šie padomi neatrod ne valsts iestādēs, ne privātajā sektorā. Bankas tikmēr cīnās par katru potenciālo kredīti ņēmēju un pat nedomā apstāties. To peļņa aug ar katru mēnesi. Arī valdības vīrus un sievas ekonomikas pieaugums apmierina. Ir taču ar ko palielīties tautas priekšā. Treknie gadi ir acīm redzami. Gāzi grīdā, māca kāds ministrs, un tieši tā mēs arī rīkojamies. Tiesa, ne visi pelna ar nekustamajiem īpašumiem un celtniecību. Atapīgi ļaudis atrod arī netradicionālus uzņēmējdarbības veidus. Gribi izbaudīt padomju dzīves skarbo realitāti? Laipni lūdzam Liepājas Karostas cietumā. Tikai vispirms paraksties, ka tev nav iebildumu pret spēles noteikumiem. Kad būsi parakstījies, tad uz dažām stundām nāksies aizmirst, kad esi Eiropas Savienības demokrātiskas valsts pilsonis, jo visam, kas ar tevi te notiks, ar demokrātiju nav nekādas saistības. Kāda gan demokrātija bijušā cara, vācu un padomju armijas ieslodzījuma vietā? Tevi gaida pratināšana, kratīšana un nakts aiz restēm no 9 vakarā līdz 9 rītā. Vai arī uz īsāku laiku, ja neesi gatavs izbaudīt visu pēc pilnas programmas. Tādā gadījumā pietiks ar ekskursiju un uzskatāmu lekciju par padomju dzīves tikumiem un netikumiem. Izklausās muļķīgi. Turisti gan tā nedomā. Liepājas Karostas cietums pēdējos gados ir kļuvis par vienu no iecienītākajiem turismu objektiem Liepājā. Īpaši to iecienījuši ārzemnieki, kuriem šāda veida atrakcijas ir visīstākā eksotika. Karostas cietuma 18. kamera, visslavenākā no visām. Leģenda vēsta, ka kara laikā te bijis ieslodzīts kāds leģiona dezertieris, pie kura ieradusies Līgava. Kad viņa sasniegusi kameru, puisim jau izpildīts nāves sods. Nespēdam to pārdzīvot, meitene kamerā pakārusies. Kopš tā laika te notiek dīvainas lietas. Pati no sevis sāk streikot elektroaparatūra, aizcērtas durvis un tādā garā. Bēdīgais stāsts par balto dāmu, tā sauc cietuma spoku, bija ieinteresējis amerikāņu pētnieku grupu Ghost Hunters, spoku mednieki, kuri te veica paranormālo parādību pētījumus. Eksperimenta rezultātā vajadzētu tapt filmai, kas vēl vairāk cels Karostas cietuma slavu pasaulē.
Taču arī bez paranormālajām padarīšanām ārzem viesi un vietējie turisti cietumi ir iecienījuši. Britu laikraksts The Guardian to pati nosaucis par vienu no labākajām viesnīcām, kas ierīkota cietumā. Askētiska un visai komfortabla. Neko vairāk par lāviņu, matraci un sēgu te nedabūsi, taču ar skarbu vēstures smaržu. Turisti to prot novērtēt. Kopš cietuma viesnīcas atvēršanas te pārnakšņojuši apmēram 800 cilvēku. Sūdzību par sliktu vai nekulturālu apkalpošanu nav bijis. Ārzemnieku uzmanību latvieši pamanās piesaistīt ne tikai ar karaostas cietumu un citiem turisma objektiem. Turīnas olimpiādas noslēguma ceremonijā pārsteidz cilvēki, kas tā vienkārši plivinās gaisā. Grūti noticēt, ka tā ir mūsu pašu Latvijas kompānija Aerodium. Tā sagatavojas tik iespaidīgu priekšnesumu, ka to elpu aizturējusi skatās visa pasaule. Aerodium veiksmes stāsts ir tiešām pārsteidzošs. Piesakoties sarīkot priekšnesumu, puiši diez vai nopietni ticēja, ka olimpiādas rīkotāji viņus izvēlēsies. Tomēr noslēguma ceremonijas organizētājiem latviešu piedāvājums likās interesants un mūsējiem tika dota lielā izdevība. Tiesa, viens noteikums – gaisā jāplivinās bez nožogojuma, tā, lai efektīgāk izskatītos. Līdz šim latvieši to nebija darījuši un arī mēģinājumos bija tādas problēmas. Toties ceremonijā viss noritēja kā pa diedziņu. Ko tur lai saka? Drošajiem pieder pasaule. Atklātībā nāk telefonsarunas, kurās politiķi tirgojas par amatiem. Jūrmalas domē deputātam Ilmāram Ančānam tiek piesolīts kukulis par pareizu balsojumu. Sarunās iesaistīti arī tādi pazīstami politiķi kā Andris Šķēle un Ainārs Šlesers. Tiesas priekšā gan stājas tikai kukuļa tiešie devēji un iesaistītais deputāts Juris Hlevickis. Viņam piespriež reālu cietumsodu. Turpmāk sarunu noklausīšanās nāk modē un drīz vien visi zina, ko un ar ko runājuši advokāti Andris Grūtups un Viktors Tikonovs, nekustamo īpašumu tirgonis Gatis Saknītis un žurnāliste Ilze Jaunaugsne. Latvijas prezidenta Vaira Vīķa Freiberga kandidē uz Apvienoto Nāciju organizācijas ģenerālsekretāra amatu. Protams, izredzes tajā nokļūt ir niecīgas. Te galveno lomu spēlē kandidāta valstiskā piederība, nevis personiskās īpašības. Taču jau tas vien, ka Vīķas Freibergas kandidatūra vispār tiek izskatīta, ir liels gods. Augstajā amatā beigās ievēl Dienvidkorejas diplomātu Banu Ki-mūnu. Rīga uzņem liela mēroga sporta pasākumu – pasaules čempionātu hokejā. Šim nolūkam trieciena tempos nākas uzbūvēt jaunu sporta halli. Vairāk laika gan aizņem strīdi par to, kur un kas to cels, nevis būvdarbi. Pats čempionāts aizrit bez starpgadījumiem, ja vien par tādu neuzskata skatītāju lāstus amerikāņu tiesnesim, ar kura palīdzību Kanādas izlase sagrāva Latviju ar baisu rezultātu – 11-0. Iznākumā Latvija ierindojas 10. vietā. Arēna Rīga, kas celta pasaules hokeja čempionāta vajadzībām, gan tiek atklāta agrāk, 18. februārī, un atklāta tiek ar grandiozu koncertu Raimonda Paula dziedāšanas svētkiem. Kori, solisti un, protams, pats maestro pie savu uzticamā instrumenta. Lielisks pasākums, kura dalībnieki ir ne tikai tie, kas dzied uz skatuves, bet arī skatītāju auditorijā. Grūti pat iedomāties, vai kādam citam bez Paula izdotos panākt tik iespaidīgu masveidību. Galu galā repertuārs tuvs, pazīstams un iemīļots, un tie ir īsti tautas svētki. Latvijas uzņēmējs Valērijas Belokoņs nopērk Anglijas 3. spēcīgākās futbola līgas klubu Blackpool. Pārsteidzoši, taču klubam Belokoņa atnākšana tiešām nāk par labu. Drīz vien Blackpools komandai izdodas pacelties vienu līgu augstāk. Paveicas arī Latvijas futbolistam Kasparam Gorkšam. Kopā ar Blackpool arī viņš nokļūst ļoti tuvu Anglijas futbola elitei. Gluži tāpat kā daudzas citas Austrumeiropas valstis, arī Latvija sāk domāt, kā atbrīvoties no atkarības no Krievijas energoresursiem. Neko konkrētu gan tā arī neizdodas izdomāt. Vien to, ka videi draudzīgs kurināmais ir labāks par nedraudzīgu.
un to, ka nebūtu slikti kopā ar kaimiņiem uzbūvēt atomelektrostaciju. Tomēr pirmajā piegājienā vienoties ar lietuviešiem un igauņiem par celtniecības noteikumiem tā arī neizdodas. Kādi enerģijas avoti Latvijai ir visperspektīvākie? Es domāju, ka Latvijā visperspektīvākais avots, protams, ir energoefektivitāte. Jo Latvija zaudē ļoti daudz enerģijas neefektīvā siltumizolācijā. Arī es domāju, ka transporta sistēma var būt efektīgāka. Arī, teiksim, varētu būt arī apgaismošanas sistēmā daudz liela resursu. Un es teiktu, ka pirmā vieta, ko Latvijai vajadzētu investēt naudu, tas ir visos energoefektivitātes pasākumos. Otra daļa, Latvija īstenībā atrodas diezgan labā situācijā, jo ir hidroresursi, Latvijā ir arī gāzes resursi, jo ir gāzes glabātuve. Es domāju, ka tas resurs, kas vismazāk ir izmantot Latvijā, ir biomasa. Kaut gan dažādi eksperti dod dažādas vērtības, bet biomasas potenciāls ir ļoti liels. Un otrs resurs, ko es tomēr teiktu, salīdzinot ar visām valstīm, Latvijā ir vēja resursi neapšaubām neizmantot, jo tehnoloģija attīstās, un šobrīd ir turbīnas, kur lāpstiņas ļauj ražot elektrību ar stipri lielāku efektivitāti, un vēja enerģija neapšaubām būtu labs papildinājums ar ūdens resursiem. Eiropas Savienība papildinās ar vēl 2 jaunām dalību valstīm – Rumāniju un Bulgāriju. Mums tā laikam ir labā ziņa, jo līdz šim tieši Latvija tika uzskatīta par vienu no nabadzīgākajām Eiropas valstīm. Tagad šis apšaubāmais gods tiek jaunpienācējiem. Latvieši jūtas kā lielie brāļi. Modē nāk nekustamo īpašumu pirkšana Bulgārijā. To spērk arī citu Eiropas valstu pilsoņi. Viņi lēš, ka pagaidām lētie Bulgārijas dzīvokļi kļūs dārgāki, un tos ar labu pēļņu varēs pārdot. Bet pagaidām vari aizbraukt uz savu dzīvokli un padzīvot Bulgārijas kurortā. Ar Rumānijas un Bulgārijas uzņemšanu Eiropas Savienības paplašināšanās vismaz uz kādu laiku ir apstājusies. Vairākas valstis vēl stāv rindā. Tās ir Horvātija, Maķedonija un Turcija. Ja par pirmajām 2 principiāli iebildumu nevienam nav, tad ar Turciju ir sarežģītāk. Daudzi uzskata, ka tik lielas musulmaņu valsts uzņemšana Eiropas Savienībā, kur tomēr dominē kristietības tradīcijas, var soļodzīt Savienības pamatus. Jebkurā gadījumā skaidrs, ka tuvākajos gados Turcija par Eiropas Savienības dalību valsti nekļūs. Pat, ja svaru kausi noslēgsies par labu turkiem, viņiem tik un tā būs vēl daudz darāmā, lai piemērotos Eiropas prasībām. Tikmēr Austrumeiropas iedzīvotāji var izbaudīt Eiropas Savienības priekšrocības. Jaunās dalībvalstis pievienojas Schengenas zonai. Tas nozīmē, ka pase uz robežas vairs nav jārāda, protams, ja ceļo Schengenas līguma valstu ietvaros. Uz Krievijas robežas gan viss paliek pa vecam. Tagad tā ir Eiropas Savienības ārējā robeža un tādēļ apsargājama īpaši rūpīgi. Rodas jaunas problēmas. Pie robežpunktiem veidojas milzīgas kravas automašīnu rindas. Vairāki simti autofurgonu gaida, kad varēs šķērsot robežu. Pātrināt procesu Latvija nevar. Rindas lielā mērā veidojas lēnīgo Krievu muitnieku dēļ. Neapmierināti ir pierobežas iedzīvotāji. Gaidot rindā, šoferīši turpat ceļmalā ēd, dzer un arī kārto dabiskās vajadzības. Iznākumā ceļmalas atgādina izgāstuvi. Tikai pēc vairāku mēnešu ilgām diskusijām valdība nolēma pierobežā ierīkot īpašus stāvlaukumus, kuros šoferiem būtu pieejami civilizācijas labumi, toaleti ieskaitot. Rietumeiropā šāds stāvlaukuma servis būtu pašsaprotams. Mēs līdz tam nonākam tikai pēc kāda laika. Neko darīt, esam mēs tomēr atšķirīgi. Pat svētkus svinam dažādus. Rietumnieki 9. maijā svin Eiropas dienu. 1950. gadā tieši šajā dienā tika pieņemta deklarācija, kas kļuva par vienotās Eiropas celtniecības pamatakmeni. Dažviet Austrumeiropā, piemēram Igaunijā un Latvijā, 9. maijā svin pavisam citus svētkus – uzvaras dienu par hitlerisko Vāciju. Jo lielāks ir krieviski runājošo iedzīvotāju skaits, jo vērienīgākas ir uzvaras dienas svinības. Neraugoties uz to, ka oficiāli 2. pasaules kara noslēguma atceres diena ir 8. maijs. Un patiesībā liela daļa 9. maija svinētāju sevi ar Eiropu un Eiropas Savienību tā īsti nemaz nesaista. Viņi dzīvo pavisam citā informācijas telpā un cieņā tur citas vērtības. Apliecinājumu tam viss skaudrāk uz savas ādas
bailes izjūt Tallinas iedzīvotāji. Tur mēģinājums aiztikt vienas sabiedrības daļas simbolu izraisa nepieredzētas masu nekārtības. Tallinas centrs. Te ielas malā atradās piemineklis kritušajiem padomju karavīriem – Bronzas Aļoša. Ar tādu nosaukumu tas uz vairākām dienām kļuva par ziņu raidījumu galveno varoni. Problēma sākās, kad valdība nolēma 12 pieminekļu pakājē apglabātos karavīrus no ielas stūra pārabadīt daudz piemērotākā vietā – kapos, un uz turiem pārcelt arī pieminekli. Daļai Tallinas krieviski runājošo radās iebildumi. Tā tikšot apgānīta kritušo piemiņa. Te pieminekļu pakājē saradās piketi un morāli atbalsta piketētājiem, kā jau ierasts šādos gadījumos pauda arī Maskava. 26. aprīlī notikumi sasniedza kulmināciju. Protestētāji sāka apmētāt policistus ar akmeņiem un olām. Policisti izsauca papildspēkus un villošanās gāja vaļā. Pudeles, akmeņi un dzelzs smieti pret gumijas lodēm, asaru gāzi un ūdens metējiem. Pāris tūkstoši daudzoņas pret dažiem simtiem policistu. Dabūja ciest arī dzērienu veikali. Tos izlaupīja pirmos. Nesmādēja arī Tallinas centra smalkos apģērbu veikalus. Pēc tam jokoja, ka nemiera dalībnieki var atpazīt pēc tā, ka viņš ģērbies ar mani uzvalkā. Grautiņi turpinājās visu nakti, lai nākamajā vakarā atsāktos ar jaunu spēku. Viens bojāgājušais, 156 ievainotie un vairāk nekā 1000 aizturēto. Tāda bija bēdīgā bilance. Vainīgo nav. Tallinas tiesa visas nemiera organizēšanā aizturētās personas vienkārši attaisnoja. Kapos, kur tagad uzstādīts Bronzas Aļoša, viss ir mierīgi. Neviens nenāk uz šejieni protestēt un ālēties. Varbūt tāpēc, ka tūmā nav neviena Hugo Boss butika vai dzērienu veikala. Citviet Igaunijā un pasaulē gan Tallinas nemiera atskaņas labu laiku bija dzirdamas. Krievija pēc tam gandrīz pilnībā pārtrauca ekonomiskos sakarus ar Igauniju. Daudz netrūka, lai pārtrūktu arī diplomātiskie sakari. Igaunijas vēstniecei Maskavā preses konferences laikā uzbruka bariņš jauniešu. Viņai nācās pamest ne tikai konferenci, bet arī Krieviju. Arī Igaunijas valdības mājaslapas piedzīvoja krievu hakeru kiberuzbrukumus. Vārdu sakot, attiecības bija sabojātas un uz ilgu laiku. Paradoxāli, taču Latvija no konflikta bija ieguvēja. Daļa Krievijas tranzīta kravu no Tallinas tika novirzītas uz Rīgu un Klaipēdu. Vinētāji bija arī pierobežas pilsētu veikalnieki. Kad nemieru laikā uz pāris dienām tika izsludināts sausais likums, izslāpušie igauņi izpirka alkoholu Latvijas bodēs. Kamēr igauņi un krievi nikni strīdas par pieminekļiem un skaidro, kurš vainīgs grautiņu rīkošanā, tikmēr Latvija cenšas sakārtot savas attiecības ar Krieviju. Pēc vairāk nekā 10 gadu ilgas muļāšanās beidzot tiek noslēgts robežlīgums. Tas gan nozīmē, ka uz visiem laikiem esam atteikušies no kādreiz Latvijai piederējušā Abrenes rajona. Tā paša, ko krievi tagad sauc par Pitālovu. Robežlīguma noslēgšana nenākas viegli. Latvijā daudzi nav ar mieru atteikties no Abrenes. Kas par to, ka izteikti krieviskajā novadā jau vairāk nekā pusgadsimtu saimnieko Krievija un latviešus tur pat ar uguni nesameklēt. Kas tur Abreni labs ir? Tas ir principa jautājums. Ja reiz Abrene savu laiku bijusi mūsu, tad vismaz teorētiski tai tādai jāpaliek. Ir arī juridiskas neskaidrības. Vai atteikšanās no Abrenes nenozīmēs, ka Latvija vairs neuzskata par saistošu 1920. gada miera līgumu ar Krieviju, bet tas jau ļautu apšaubīt 1940. gada okupācijas faktu, pieļauj daži juristi. Mēģinājumi robežlīgumam pievienot vienpusēju deklarāciju, kurā izklāstīts Baltijas valstu viedoklis šajā jautājumā, jau ir izgāzušies gan Latvijā, gan Igaunijā. Krievija kategoriski atsakās parakstīt līgumu komplektā ar deklarācijām. Tā nu beigās nākās parakstīt robežlīgumu tādu, kāds tas ir.
Attiecības ar Krieviju līguma parakstīšana acīm redzami neuzlabo, taču dzīvot šis apstākļus nevienam netraucē. Latvijas ekonomika zeļ un plaukst. Vismaz tāds iespējas rodas, vērojot lielo celtniecības būmu. Rīgā un tās tuvākajā apkaimē dzīvojamās mājas un biroju kompleksi aug viens pēc otra. Vēl ātrākos tempos aug tikai nekustamo īpašumu cenas un inflācija. Jā, inflācija dara nemierīgus visus. Gada laikā tā pieaug par 14%. Un galu tās kāpumam neredz. Un kā gan citādi, ja darba algas un preču cenas nemitīgi aug, īpaši jau celtniecības nozarē. Būvniecības bums izraisa tādu sen nepieredzētu parādību, kā darba spēka deficītu. Jaunbūvēs trūks darba roku. Par celtnieku tagad sevi uzskata katrs, kurš spēj daudz maz taisni pielīmēt tapetes un piestiprināt flīzes. Vienkārši palīgstrādnieks nu jau prasa teju vai 1000 latu algu, bet tādas izmaksas savukārt sadārdzina dzīvokļu cenas jaunajos objektos. Veidojas aburtais loks, no kura izeju nevar atrast. Kaut gan tā īsti jau neviens šo izeju arī nemaz nemeklē. Esam taču Eiropā. Tagad mums pienākas dzīvot tikpat labi kā vāciešiem un britiem. Atskan gan atsevišķas bažīgas balsis, kas brīdina. Ilgi tāds ekonomikas un inflācijas kāpums nevar turpināties. Āgri vai vēlu attīstības tempi samazināsies un var gadīties, ka Latviju gaida tā sauktā cietā piezemēšanās. Pie varas esošie atrauc. Nieki, ja jau piezemēšanās būs, tad mīkstā. Jau tagad ekonomikā ir vērojams mīkstās piezemēšanās scenārijs. Mūsu rīcībā esošie skaitļi par citu scenāriju neliecina. Aug algas, var dabūt kredītus un līzingus. Šādos apstākļos cilvēkiem sagriežas galva un liekas, es varu atļauties visu. Iepirkšanās bums kļūst par māniju un cilvēki tērē milzu summas automašīnām, par kurām vidusmēra eiropietis var tikai sapņot. Lielveikalu stāvvietas brīžiem atgādina prestižus autosalonus, kad vienā ierindā nostājušies Bentley, Range Rover, Mercedes un BMW spēkrati. Modē ir ātrās uzkodas – hotdogi, hamburgeri, sviestmaizes plastmasas iepakojumā un free kartupeļi. Sekas nav ilgi jāgaida. Ārsti secina, ka pusē Latvijas iedzīvotāju ir liekā svara problēmas. Ik gadu mūsu vidējais svars pieaug par kilogramu. Ja tā turpināsies, tad labāk pat nedomāt, kāda izskatīsimies, piemēram, pēc gadiem 20. Vairākus mēnešus divu tautu uzmanība ir pievērsta Roņu salai. Iemesls ir salā nesankcionēti ieradies lācis. Uz ledus gabala tas atkuģojas no Latvijas krastiem. Kamēr salinieki domā, ko ar dzīvnieku iesākt, lācis mīklainā veidā atkal pazūd. Acīm redzot, kādā mistiskā veidā atgriezies dzimtenē. Par godu šim notikumam fabrika Laima salas iedzīvotājiem uzdāvina lielu šokolādes lāci – 36 kg smagu. Bet latviešu multiplikātori uzņem lācim un Roņu salai veltītu filmiņu. Dejo visi. Pateicoties šovam Dejo ar zvaigzni, dejošana nāk modē. Tagad visi, kas vien skatās televīziju, zina, ar ko atšķiras valsis no rumbas un fokstrota. Dejotāji kļūst tikpat populāri kā popzvaigznes, kaut gan ir cilvēki, kas pamanās apvienot abas šīs nodarbes. Cieņā nāk arī deju kursi. Latvijai jauns valsts prezidents, ārsts Valdis Zatlers. Viņu Saeima izvēlas vienkārši iemeslu dēļ. Starp profesionālajiem politiķiem nav iespējams atrast tādu kandidātu, kas apmierinātu parlamentu vairākumu. Tomēr arī par jauno prezidentu ne viss ir sajūsmā. Zatleram pārmet pateicību, tostarp naudas pieņemšanu no pacientiem ārsta karjeras laikā. Arī kā orators viņš ir pavājis. Un vispār, satiksmē ar masu mēdījiem ir nepārliecinošs un tāds ne savā šķīvī. Ja mēs neuzdosim šo jautājumu, un es neuzdošu šo jautājumu, kas es esmu, man kādu dienu pajautās, kas tu esi. Zatlera pateicību lieta tiek cilāta vēl ilgi, bet no likuma viedokļa nekādi pārkāpumi netiek konstatēti. Gada auto Porsche Cayenne maksā no 56 līdz 117 tūkstošiem eiro. Neraugoties uz augsto cenu, gada laikā pārdot apmēram 100 šīs markas džipu. Auto kalpo kā veiksmes un statusa apliecinājums, kas gan nevienmēr nozīmē, ka dārgās mašīnas īpašniekam ir pastāvīgs, labi apmaksāts darbs. Ļoti iespējams, ka viņam vienkārši izdevies veiksmīgi uzsist gaisā pāris dzīvokļus.
Ja gribi apmeklēt labu roka koncertu, nav vairs obligāti jātriecas uz Stokholmu vai Berlīni. Arī mūsu paša Rīga arvien biežāk tiek iekļauta slavenu ārzemju mūziķu koncertu turnēju maršrutā. Latvijas publikas priekšā uzstājas tādas zvaigznes kā Placebo, Aerosmith, Eltons Johns un Brians Adams. Vēl pēc gada šo sarakstu papildinās arī Kiss, R.E.M., Kylie Minogue, Queen, Metallica, Bjorka, Chris Rea, Chemical Brothers, Lenny's Kravitz, Iggy's Pops, Avril Lavigne, Air un Katie Melua. Kādēļ zvaigznes tikai tagad atklāja Latviju? Agrākos laikos, kad mūzikas zvaigžņu, jeb lielo mūzikas zvaigžņu galvenais ienākuma avots bija kompaktdisku tirdzniecība, tad viņi, protams, Latvijas pusi neskatījās, jo šeit ir ļoti mazs tirgus un vispār Baltija ļoti maza. Tad viņiem nebija nekāds jēgas braukt šeit, koncertēt, lai reklamētu savu kompaktdisku. Un tagad, kad mūzikas tirgus ir mainījies un kompaktdisku tirdzniecība cieš diezgan liels zaudējums, galvenais ienākuma avots ir koncertēšana. Līdz ar to viņi ir sapratuši, ka arī Latvijā kaut ko var nopelnīt. Tāpēc ar viņu brauc. Vai mūzikas pirātismu 21. gadsimtā ir iespējams iznīdēt? Mūzikas pirātismu nav iespējams apkarot un tas nekad nenotiks. Jo tiklīdz būs izdomāts kaut kāds jauns veids, kā to izdarīt, tā momentāli atradīs pretlīdzekli tam visam. Es domāju, ka mūzikas ierakstu kompānijām agri vai vēl jāsaprot, ka mūzika būs pa velti. Tikai, lai tu noklausītos to mūziku, tev būs jānoskatās viens blāķīts reklāmu, un uz to viņi pelnīs. Un tad, kad tas notiks, man liekas, ka mūzikas pirātismu varēs vienkārši norakstīt, viņš neeksistēs. Tam nebūs nekādas jēgas vairāk. Par grēznu uzdzīvi agri vai vēlu ir jāmaksā. Šo vienkāršo patiesību esam spiesti apiet 2008. gadā, kad pasauli pārņem ekonomiskā krīze. Tik visaptverošu un pamatīgu krīzi cilvēks sen nav piedzīvojis. Daudz pat velk paralēlus ar 30. gadu lielo depresiju. Tik traki vēl nav, ka cilvēki mirtu badā un stāvētu garās rindās pie bezmaksas zupas virtuvēm. Taču ar aizņemtās naudas atdošanu daudziem rodas problēmas. Bankas kredītus vairs nedod, pašām zaudējumi. Ražošanas apjomi dramatiski kritušies, jo cilvēkiem nav lieku līdzekļu tēriņiem. Ziepes ir pamatīgas un jādomā, kā no tām izkļūt. Eiropas Savienībai arī jādomā, kā palīdzēt krīzes visvairāk skartajām valstīm. Ne tikai ekonomikas jautājumi vien nodarbina Eiropas valstis. Nāks arī domāt, kā uzturēt stabilitāti nemierīgajā Balkānu reģionā. Vēl nesen Serbijas sastāvā dzīvojošie Kosovas albāņi deklarē paši savu neatkarīgu valsti. Eiropas Savienībai šajā jautājumā nav vienotas pozīcijas. Tomēr vairākums dalību valstu atzīst Kosovas neatkarību. Ir gan izņēmumi. Piemēram, Spānija atturas atzīt Kosovu, jo baidās radīt precedentu pašu mājās. Saka, ja jau albāņi var saņemt neatkarību, tad kādēļ tādas tiesības netiek piešķirtas Spānijas sastāvā esošajai Basku zemei? Visniknāk pret Kosovas neatkarību iebilst Serbija un Krievija. Serbi tādēļ, ka vēl nesen Kosova bija viņu valsts sastāvdaļa, Krievi tādēļ, ka nevēlas radīt nelāgu piemēru savām dumpīgajām provincēm. Tomēr politika ir paradoksu pilna, kad pēc dažiem mēnešiem izceļas konflikts starp Grūziju un tās separātiski noskaņoto Dienvidosetijas reģionu. Tad Krievija momentā aizmirst par saviem nesenajiem iebildumiem pret Kosovas pašnoteikšanos un metas palīgā osetīniem. Un vēl pamāca rietumus. Ja jau reiz Kosovai tika piešķirta neatkarība, tad ar ko Dienvidosetija sliktāka? Starp Grūziju un Krieviju izceļas īsts karš, kas gan turpinās tikai pāris dienas. Grūzīni ir sakauti un par pretenzijām uz Dienvidosetiju var aizmirst. Dienvidosetija, protams, nekavējoties pasludina neatkarību, taču to atzīst tikai Krievija. Lielāko pasaules daļu gan uztrauc mazliet citas problēmas. Ir sākusies globālā ekonomiskā krīze. Sākumā liekas, ka tās skars tikai Ameriku. Tur jau pirms kāda laika sāk strauji kristies māju un dzīvokļu cenas. Papildus problēmas rada arī krīze vietējā autorūpniecībā. Laikā, kad degvielas cenas uzkāpušas debesīs, pat amerikāņi vairs
nevar atļauties braukt Rīgajos, Dodžos un Chevroletos. Daudzi autobūvē nodarbinātie amerikāņi paliek bez darba un pajumtes. Plīstot nekustamo īpašumu burbulim, pilnam komplektam vēl bankrotē arī viena no lielākajām Savienoto Valstu bankām – Lehman Brothers. Atskaņas seko visā pasaulē, arī Eiropā. Izrādās, arī Britu un Skandināvu bankas ir ieguldījušas milzu summas Amerikas nekustamajos īpašumos un vērtspapīros, kuru vērtība tagad ir tuvu nullei. Banku problēmas rada nepatikšanas veselām valstīm. Pirmā cietēja ir Islande, kuras finansu sistēmu krīze būtībā sagrauj. Pāris dienas vispār nav skaidrs, kāds ir Islandes kronas kurs, tik zemu tas nokritis. No šiem notikumiem islandiešu secinājums izdara ļoti ātri. Ja līdz šim viņi nedomāja par pievienošanos Eiropas Savienībai, tad nu jau nopietni apsver šādu iespēju. Spēcīgā valstu savienībā krīzi tomēr vieglāk pārvarēt nekā vieniem pašiem. Taču problēma pietiek arī bagātākajām Eiropas Savienības valstīm. Piemēram, Lielbritānijas valdībai nākas pārņemt vairākas lielās bankas, pretējā gadījumā tām draud krahs, un visai Savienībai kopā jādomā, kā palīdzēt ķēdes vājajam posmam, jaunajām Austrum Eiropas valstīm, kas krīzē izrādās lielākās cietējas. Mēs tagad samaksājām pilnu cenu par iestāšanos Eiropas Savienībā. Esam ieguvuši gan plusus, gan mīnusus, taču problēma ir tā, ka tie plusi un mīnusi katram ir atšķirīgi. Esam pabeiguši pārejas posmu, ko saucam par pievienošanos Eiropas Savienībai. Nu sāksim adaptāciju. Šis variants, ar kādu esam pabeiguši pārejas posmu, ir vissliktākais no iespējamajiem. Latviju plosa ne tikai ekonomiskā, bet arī politiskā krīze. Visi saprot, kaut kas nav kārtībā. Tā dzīvot tālāk nevar. Plaisa starp sabiedrību un politiķiem kļūst aizvien lielāka. Kā to mazināt, nevienam nav skaidrs. No vienas galējības metamies otrajā. Ja daudzus jautājumus agrāk izlēma tikai politiķi, tad tagad rīkojam vienu tautas nobalsošanu pēc otras. Šis ir īsts referendumu laiks. Ja līdzinējos neatkarības gados notika vien pāris referendumi vai parakstu vākšanas to rīkošanai, tad tagad gada laikā veseli 3. Jau pērn tauta varēja izteikt savas domas jautājumā par izmaiņām valsts drošības iestāžu likumā. Drošības jautājumu smalkumus izprata vien retais, taču pie urnām devās ļoti daudzi, galvenokārt protestējot pret to, ka valdība izmaiņas vēlējās veikt neizprotami ātri un pat nemēģinot tās izskaidrot. Nākamais referendums ir jau par saprotamāku jautājumu. Vai Satversmē ierakstāmas tautas tiesības atlaist parlamentu? Un atkal cilvēki nodemonstrē acīm redzamo. Plaisa starp valsts varu un sabiedrību auga augumā. Un liela daļa vēlētāju ir gatavi deputāts patriekt kaut tūlīt. Kvorums gan netiek savākts, tomēr vispārējo viedokli politiķi ignorēt vairs nevar atļauties. Pēc vairākiem mēnešiem attiecīgas izmaiņas likumos parlaments tomēr pieņems. Referendumu virkni noslēdz balsošana par izmaiņām pensiju likumā. Tās ļautu straujāku pensiju pieaugumu. Piedāvātais pensiju paaugstināšanas mehānisms gan ir tik strīdīgs, ka šoreiz referendumā piedalās vien puse no iepriekšējās balsošanas dalībniekiem. Un labi vien ir, jo drīz kļūst skaidrs, Latviju ekonomiskā krīze ir skārusi tik smagi, ka jāpriecājas, ja saglabāsies esošās pensijas, nerunājot par kaut kādu pieaugumu. Valsts ekonomika ar katru mēnesi grimst arvien dziļākā purvā, bet premjerministrs rāda drūmu vaigu un sola, ka būs vēl sliktāk. Nav melots, nekustamo īpašumu tirgus apstājas, un tie, kas savulaik sapirkušies mājas vai dzīvokļus par milzu summām, nu ir dimbā. Valdība krīzes situācijā ievieš taupības režīmu, apgriežot valsts iestāžu izdevumus un darbinieku algas. Taču ar to ir par maz. Nākas lūgt palīdzību Eiropas Savienībai un Starptautiskajām valūtas fondam. Un tā patiešām netiek liekta. Eiropas Savienība vien ir gatava mums sniegt vidēji termiņa finansiālu palīdzību vairāk nekā 3 miljārdu eiro apmērā. Mazākas summas piedāvā arī atsevišķas Eiropas Savienības valstis. Tiesa gan, naudu mums dod ar noteikumu, ka Latvija veiks reformas, lai sabalansētu valsts ekonomiku un izbeigtu dzīvošanu pāri saviem līdzekļiem. Viegli tas nav, taču nav arī īpašu izvēles iespēju. Ja nebūtu finansiālās palīdzības, situācija būtu vēl daudzkārt smagāka. Atmiņā ataust 1995. gada banku krīzes laiki. Atkal uz bankrota robežas nonāk viena no Latvijas lielākajām
privātajām bankām, šoreiz Paregs banka. Valsts nolēma to glābt, atpērkot par smieklīgu summu – 2 latiem. Tomēr smiekli nevienam nenāk. Lai noturētu banku uz ūdens, tajā nākas investēt vairākus 100 miljonu latu. Ja sākumā liekas, ka Paregs ilgadējie saimnieki Valērijas Kargins un Viktors Krasavickis vēl varētu saglabāt bankā kaut kādus amatus un ar laiku to atpirkt, tad drīz vien ir skaidrs – viņu dienas Paregs bankā ir skaitītas. Un reizē ar viņu aiziešanu no bankas beidzas arī vesels laikmets Latvijas jaunāko laiku vēsturē. Jā, varbūt laikmets beidzās tīri fiziskā ziņā. Galu galā Kargina un Krasavicka ķermeņi šajā birojā vairs nav atrodami. Taču morālā ziņā bijušo saimnieku visai specifiskā biznesa ētika šajā namā turpina plaukt un zelt arī bez viņu klātbūtnes. Fakti ir nepielūdzami. 5 mēnešu laikā valsts Paregs bankā ir iepumpējusi 837 miljonus latu. Un tā ir nauda no mūsu nodokļu maksātāju maciņiem. Vai tāpēc banka, faktiski valsts iestāde, ir kļuvusi atvērtāka pret saviem pilsoņiem? Nekā tam līdzīga. Nils Melngailis, Paregs bankas prezidents, kategoriski iebilda, ka mūsu skatītājiem caur kameras aci būtu iespējams ielūkoties viņa kabinetā. Tie ir šeit te logi. Un tas nav kabinets viņa privātā mājoklī līdzās guļamistabai. Nē, valsts iestādes parasta darba telpa. Labi. Melngailis ir viena no valsts labāk apmaksātajām amatpersonām. Uz papīra mēnesī viņš saņem 12 000 latus, un viņa augstprātība būtu, ja nepieņemama, tad saprotama. Uztrauc kas cits. Tiklīdz cilvēks sāk strādāt valsts iestādē, kabinets, rakstāmgalds, krēsls un pat uzticētie finansu līdzekļi vairs nav mūsu, bet gan viņa. Un necentieties uzdot jautājumus, klusēs kā partizāns. Taču ne jau par Melngaila stāsts, bet gan par Karginu un Krasavicki. Starp citu, katru mēnesi, uzsveru katru mēnesi, šie kungi no Paregs bankas pavisam likumīgi saņem 200 000 latu. Lūk, to vajag mācēt. Pietiek gan maizītei, gan sviestiņam, gan vienai otrai spēļmantiņai. Ārpus kabinetu sienām savas spēļmantiņas Paregs saimniekiem bija gan spožas un dārgas. Maybach. Visu limuzīnu limuzīnas. Cena sākot no 350 000 eiro līdz 500 000, atkarībā no modifikācijas. Komforts karalisks. Līgana gaita, ērti sēdekļi, salonā 3 televizori, 2 aizmugurē un 1 priekšā, savs DVD playeris, savs mobilais telefons. Jumta stiklojumam var mainīt pat tonējumu. Mašīnas komplektācijā iekļauts ceļasomu komplekts. Degvielas patēriņš drausmīgs – 25 litri uz 100 kilometriem. Dārga un ārkārtīgi reta automašīna. Potenciālam pircējam tā jāpasūta pusgadu iepriekš. Savos ziedu laikos Paregs bankai piederēja 2 šādi limuzīni – 57. un 62. Atšķirība 44 centimetros un 32,5 tūkstošos latu. Ņemot vērā, ka Latvijā nopirkti 4 Maybachi, Paregs bankai piederēja tieši puse šo lepno automašīnu autoparka. Sākoties problēmām, automašīnas mainīja īpašniekus. Nu zini, kas tagad zvilna to lepnajos sēdekļos – baņķieri vai kāds cits. Aiz šīs sētas atrodas otra dārgākā privātmāja Baltijā – Villa Marta. Vērtība 40 miljoni eiro. 150 metrus tālāk pie jūras atrodas pati dārgākā privātmāja – Villa Adlera. Vērtība 50 miljoni eiro. Marta līdz šim piederēja Paregs līdzīpašniekam Viktoram Krasavickim, bet Adlerā mājoja viņa kolēģis Valērijas Kargins. Oficiāli gan abas privātmājas viņiem nepieder. Viena noformēta uz Krasavicka meitas vārdu, otra pieder kādai firmai. Nelūgtus viesus te negaida. Lai saņemtu uzaicinājumu viesoties martā, nāksies kļūt par pasaules slavenu mākslinieku, liela kalibra politiķi vai ļoti bagātu cilvēku. Grūti pat noticēt, bet padomju laikos vecajā villā atradās necila sanitāra epidemioloģiskā stacija. No vecās Ulmaņa laika godības gan daudz kas pāri nebija palicis.
palicis. Baņķierim, kurš graustu nopirka 90. gadu sākumā, villu nācās atjaunot būtībā no nulles. Izdevās tīri labi, kad kļuva par šauru, Marta tika papildināta ar arhitektūras šedevru, vācu arhitekta Menharda von Gerkana projektēto viesu namu. Lietpratēji to novērtējuši patiešām augstu. Ar gaumi baņķieriem viss bija kārtībā. Kam krīze, kam nepārāk. Laikā, kad visi cenšas savilkt jostas un pārskatīt savus izdevumus, valsts ķeras pie gadsimta būvprojekta īstenošanas. Nacionālā biblioteka, saukt arī pa Gaismas pili, par tās celtniecību runāts un spriests 20 gadus, līdz beidzot 2008. gadā pie Daugavas sāk rosīties celtnieki un rakt milzīgu būvbedri. Bibliotekas celtniecības kopējās izmaksas pārsniedz 100 miljonus latu. Liela summa, īpaši jau krīzes laikiem. Taču arī apturēt celtniecību vairs nevar. Pretējā gadījumā būs jāmaksā milzīgas kompensācijas celtniekiem. To paredz līgums. Labā ziņa ir tā, ka vismaz šajā objektā celtniekiem ir darbs, jo citās sfērās tuvākajā laikā pasūtījumi nav gaidāmi. Taupīgāka kļūst arī valsts. Pēdējā brīdī tā aptur iecerēto koncertzāles projektēšanu Daugavas malā. Ilgi to gaidījām, beidzot esam sagaidījuši. Savienotās valstis atceļ vīzu režīmu ar Latviju. Amerikāņi uz Latviju jau sen varēja braukt bez vīzas, taču latvieši līdz šim bija apdalīti. Tagad beidzot Vašingtona ir novērtējusi to, ka Latvija konsekventi atbalsta tās politiku. Un, kā balvu, mēs saņemam bezvīzu režīmu. Brīdī, kad sāsinās Ķīnas un tās sastāvā iekļautās Tibetas attiecības, Latvijas iedzīvotājiem nav daudz jādomā, kā pusē nostāties. Protams, mazās un apspiestās Tibetas pusē. Ja ne citādi, tad vismaz vārdos mēs varam atbalstīt Tibetas neatkarības centienus. Kā protesta forma, šur tur Rīgā parādās arī uzlīmes, kas vēsta, ka te Ķīnas preces netirgo. Cīņa par likumību ieiet jaunā fāzē un kļūst par absurdu. Policija ierosina kriminālu procesu par izrādes Leļļunāms afišu. Uz tās raugi attēlots kails puika. Vai tikai tā nav pedofīlija, uztraucas likumības sargi. Viņus uz šādām domām vedinājusi lidmašīnā novērotā skandināvu turistu uzvedība. Tas, ieraugot žurnālā izrādes reklāmu, esot neapmierināti nogrozījis galvu. Izmeklēšana gan beidzas ar secinājumu, ka tā tomēr ir māksla, nevis izvirtība. Tava rīta kafija. 20. maijā klajā nāk Intara Busuļa pirmais oriģināla dziesmu dubulta albums Kino. Vienā diskā Kārļa Lāča skaņdarbus Intars izpilda latviešu, otrā krievu valodā. Popularitātes Busulim nav trūcis jau kopš 2005. gada un uzvaras krieviski orientētajā jaunajā vilnī. Taču tieši 2008. gadā viņa humora izjūta un harismātiskums pieņemas spēkā ar katru nākamo mēnesi. Katra uzstāšanās, katra preses konference pārtop par jauku baudījumu ikvienam viņa talanta piekritējam. Viņa zvaigzne ir dzimusi uz palikšanu. Reti gadās, ka politiķi teiktais momentā kļūst par folkloras sastāvdaļu. Finanšu ministram Atim Slakterim to izdodas paveikt. Intervijā televīzijas kanālam Bloomberg viņš Latvijas ekonomikā notiekošos procesus angliski nosauc īsi. Intervijas fragmentus noskatās gandrīz visi Latvijas iedzīvotāji, bet tēkrekli ar ministra portretu un leģendāro teicienu kļūst par modes preci. Mēs uzvedāmies tā, kā rīkojas pusauģi, kad vecāki aizbraukšu uz ārzemēm, pilnu māju draugu, aiziet ballītes, izprieces un tam līdzīgi. Un tā mēs balējāmies pēdējos vismaz 7 gadus, bet tagad vecāki atgriežas mājās un jāsāk sakopties. Bet ar to jau mums ir problēmas. Lielākā ķēze ir nevis pati krīze, bet tas, ka mēs tagad stāvam un vaimanājam, aizvien nespējot ķerties klāt pie tīrīšanas. Laika periods 2006–2008. Tagad par naudu un ko par to varēja nopirkt. Tipiskākās, modernākās un interesantākās preces, priekšmeti un apģērbi. Sāksim ar vidējo algu. Tā periodā 360 lati, kas atbilst 515 eiro. 8. Žigulis maksāja 200 eiro. Litrs 95. benzīna 65 centīmi. Litrs piena
55 centīmi. 3 istabu dzīvoklis Zolitūdē 110 000 eiro. Kas plauktos? Parastā spuldzīte. Vēl viens masu psihozes upuris. Padzirdējuši, ka nākotnē Eiropas Savienība plāno pāriet uz ekonomiskajām spuldzēm. Ļaudis, kā jau ierasts, čakli metas izpirkt vecās labās spuldzītes parastās. Galvenais sagatavot krājumus, lai pietiek vairākiem gadiem. Tas, ka ekonomiskās spuldzītes tiešām varētu būt ekonomiskākas, psihozes laikā kaut kā vispār piemirstas. Ūdenspīpe – aksesuārs, kas domāts relaksācijai un brīvā laika pavadīšanai draugu kompānijā. Šis vēl diezgan pieticīgā krāsā. Ieritināmies dīvā, aizkūpinām ūdenspīpi un pa visiem lēnā garā kūpinām. Nav jau, protams, neko veselīgi, taču arī tik kaitīgi kā cigarešu smēķēšana. Tā nav. Daugavas dabiskais jogurts. Modē nāk ekoloģiski tīri produkti. Dabiski dārzeņu un augļi vai pazīstama zemnieka audzēta cūciņa. Veikalā priekšroku dodam vietējiem produktiem. Tiek uzskatīts, ka tie ir ekoloģiski tīrāki. Un ja naudas pietiek, var pirkt arī naturālos piena produktus. Dārgāki gan tie ir. Derīguma termiņš īsāks, toties 100% dabīga manta. Papīra maisiņi. Zaļā domāšana ienāk arī veikalā. Daži no tiem piedāvā videi draudzīgākus plastmasas maisiņus, kas vismaz teorētiski sadalās ātrāk nekā parastie. Taču īsti vides draugi preces liek papīra maisiņos. Ir patīkama atziņa, ka esi palīdzējis glābt planētu. Vēl viens dabisks Latvijas produkts – Madaras kosmētika. Nekādu mākslīgo krāsvielu, nekādu ģenētisku uzlaboto augu un tā tālāk. Viss ir dabisks un tādēļ ādai draudzīgs. Sievietēm patīk. iPhones. Kompānijas Apple mobilā telefona dēļ cilvēki dažādās pasaules malās ir gatavi teju uz visu. Pats ērtākais no telefoniem iPhones noteikti nav. Tādēļ ir ļaudis, kas kabatā tur divus aparātus – iPhone prestižam un parasto Nokia sarunām. Tas viss ir sarežģīti, dārgi un varētu pat likties, ka muļķīgi. Bet tik un tā, kaut kas īpašs tajā iPhoneā tomēr ir. Laikraksts Diena ar kapu krustu uz vāka par godu nodokļu paaugstināšanai. Internetu laikmetā drukātajiem mēdījiem jau tāpat dzīve nav īpaši salda. Valdības lēmums paaugstināt presē pievienotās vērtības likmi tiešām var izrādīties liktenīgs. Kā to uzskatāmi mēģina demonstrēt šī dienas pirmā lapa. Lai nu kā tur būtu ar PVN, bet skaidrs, ka cilvēku ieradumi, īpaši jau jaunās paaudzes, tiešām mainās. Apģērbs. Modē ir viss, ko vien iespējams iedomāties. Jaunieši cenšas atdarināt šoubiznesa zvaigznes, kurš hiphoperus, kurš gotiskās mūzikas stārus. Jaunums ir no Japānas ienākušais supervaroņu kults, kuram saknes meklējams anime komiksos un multinēs. Netradicionāls matu sakārtojums, dažādu stilu sajaukums. Tāda apmēram ir vidējā mode. Raidījums tappa 2009. gada pavasarī. Mēs uzdrošinamies apgalvot, ka līdz ar to ir noslēgusies svarīga ēra Latvijas jaunāko laiku vēsturē. Jo, kā teica kāds tobrīd pie varas esošs valsts vīrs, pēc 2009. gada 13. janvāra Latvija nekad vairs nebūs tāda, kā agrāk. Kas notiks tālāk? Sekojiet līdzi, atcerieties, jo tā jau būs jauna vēstures lapuse. Visu labu!